Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Izstāsti Latvijai to, kas ir jausi, izstāsti Latvijai. Esiet sveicināti raidījumu Izstāsti Latvijai skatītāji. Prieks jūs redzēt jau rudens pusē. Mums raidījumu veidotājiem šis rudens ir ļoti īpašs. Es ceru, ka tāds tas ir arī jums. Un neatkarīgi no gada laika un laikapstākļiem ir svarīgi rūpēties par savu un savu tuvāko cilvēku veselību. Saules stari mūs vēl joprojām priecē. Rudens veltēm ir bagātīgi pildīti dārzi, tādēļ izbaudīsim to, smelsimies enerģiju, tā lieti noderēs ziemā. Šonedēļ raidījumā Izstāsti Latvijai. Jauns veikals Alfā, īpaši jaunumi modes dāmām, eksperta viedoklis par omega-3, ūdens jonizators, ko par to saka tā lietotāji, D-vitamīna nedēļas deva ērti un vienkārši, laiks redzēt 40+, Filman optikas visā Latvijā un citi jaunumi. Skatāmies un uzzinām. Izstāsti Latvijai! Ventspils muzejs aicina uz jaunu programmu pēc ledus laikmeta pie mums. Senākie iedzīvotāji Latvijas teritorijā – Livonijas ordeņa pilī. Jaunajā programmā varēs uzzināt par senāko Latvijas aizvēstures posmu, kas aizsākās ar pirmo cilvēku ierašanos mūsu zemē pēc ledāja atkāpšanās. Ventspils muzejā varēs izpētīt akmens laikmeta priekšmetus un iejusties seno iedzīvotāju lomās, izmēģinot graudu, beršanu un krama šķilšanu. Galantērijas nams Persico. Ik viens no jums būs mīļi gaidīts tirdzniecības centra Alfa 2. Stāvā. Vācijas, Itālijas un Francijas labāko dizaineru galantēriju no eko un dabīgās ādas gan sievietēm, gan vīriešiem. Persico galantērija ir veidota pēc īpašu pasūtījumu pie labākajiem dizaineriem. Tā būs unikāla, neatkārtojama un jebkurai gaumē. Veikalos Persico jūs atradīsiet mugursomas, ceļojumu somas, makus, kā arī dažādas dizaineru somiņas gan sievietēm, gan vīriešiem. Visa dzīve ietilpst somā! Šodien mēs viesojamies Filman optikā, kas atrodas tirdzniecības centrā Alfa, un mēs noskaidrosim, kas ir presbiopija un kas ir gudrās brilles, ar kurām ir iespējams redzēt gan tālumā, gan tuvumā. Pasaulē lielākā brīļu lēca ražotāja kompānija Eslora ir veikusi pētījumu, un Latvijā vecumgrupā virs 40 gadiem ir atklāts, ka 71% Latvijas iedzīvotāju atbīta tekstu lasot. 57% iedzīvotāju sūdās par redzes problēmām un tikai 5% zina, kas ir presbiopija, vecuma, tālredzība un kā ar to efektīvi cīnīties. Presbiopija ir normāla fizioloģiska parādība, ar gadiem novaco arī kaut kādas ķermeņa daļas, arī acu struktūra maina savu formu. Un acis lēcas audekļus blīvāk, līdz ar to lēca vairs nespēja efektīvi funkcionēt tuvumā, un cilvēkam rodās problēmas lasīt, viņš palielina telefonā burtus, lai redzētu, rodas grūtības strādāt ar datoru. Un līdz ar to efektīvākais veids, kā ar to cīnīties, būtu progresīvās brilles. Tās ir brilles, kuras rāda visos attālumos, un jūs vairs nav vajadzīgs vairākas brilles, lai redzētu visur. Jo progresīvās brillēs ir iestrādātas zonas, ar kurām jūs redzat tālumā, tuvumā un vidusdaļā. Pētījums liecina, ka 6% Latvijas iedzīvotāji tikai lieto progresīvās brilles, kamēr Eiropā šis skaits sasniedz pat 30%. Jo pirmās progresīvās brilles principā tika radītas jau pirms 60 gadiem. Un lai tās popularizētu, tika veikts ļoti daudz dažādas kampaņas, līdzīgas kā šī laiks redzēt kampaņa.
Un mēs arī Latvijā vēlamies informēt cilvēkus, jo šī optometrijas joma ir paplašinājusies un augus, un ir daudz precīzāka brīļu izrakstīšanas iespēja, un mēs, pateicoties Essilor aparātiem, varam noteikt un izvēlēties jums tieši precīzākās un atbilstošākās progresīvās brilles. Tādēļ Filman aicinu uz saviem optikas saloniem visus, kam ir 40 gadi un vairāk, pārbaudīt redz reizi gadā mūsu salonos pie zinošiem speciālistiem, jo pateicoties šiem jaunām modernām tehnoloģijām, mēs spēsim piemeklēt ideālākās jums progresīvās brilles. Dargie skatītāji, jūs taču ziniet to, ka lietot zivju eļļu īpaši rudens un ziemas periodā ir ļoti svarīgi mūsu veselībai un imunitātei. Bet ko par to saka eksperti? Skatāmies! Omega-3 taukskābes ir polinepiesātināts taukskābes, ko mēs saņemam ikdienā ar uzturu. Tas ir svarīgi tāpēc, ka ir veikti vairāk pētījumi, kuri pierāda, ka šīs te taukskābes samazina kardiovaskulāro risku, jeb sirds asinsvadu saslimšanas risku, tādā veidā, ka viņi samazina iekaisuma maķierus, prostaglandīnas daudzumu asinīs, viņi samazina arī taukšūnu triglicerīdu daudzumu un slikta holesterīna, tā saucamā zema blīvuma holesterīna daudzumu, kas veicina asinsvadu aizprostojumu. Palielina arī augsta blīvuma holesterīna, kas tieši otrādi veicina asinsvadu elasticitāti, lai tie saglabā ilgstoši savu elastīgumu. Omega-3 taukskāves mēs varam saņemt gan ar augu produktiem, gan ar dzīvnieku produktiem. Ja? No augu produktiem tie vairāk ir līnseklas, līnsekļu eļļa, kaņupi eļļa. No dzīvnieku produktiem visvairāk polinepiesātinātas taukskābes satura zivis, un galvenokārt tās ir treknas zivis – lasis, mēncu aknas, siļķe. Pēc pēdējiem pētījuma datiem ir konstatēts, ka ir samazināts omega-3 patēriņu daudzums cilvēku uzturā, kas varbūt saistīts ar to, ka dzīvesveids ir diezgan skrienošs, cilvēki nepiedomā pie tā, ko viņi ēd. Tā maltīte vienmēr ir pa ceļam un vairāk satura ogļhidrātus, nevis kaut kādas vērtīgas taukskābes. Zivju eļļa satura principā visus tauku šķīstošus vitamīnus. Tas ir A vitamīns, E vitamīns, ja, D vitamīns, K vitamīns. Tas arī, teiksim, tā lielā vai mazā daudzumā būs tajā zivju eļļā. Un tāpēc, pēc būtības, tas, protams, arī ir saistīts ar redzes uzlabošanu. Cilvēkiem, kuriem būtu ieteicams papildus lietot omega-3, tie ir tie, kuri ir riska grupā saistībā ar sirds asinsvadu saslimšanām. Ja? Tie cilvēki, kuriem ir bijuši radiniekiem sirds asinsvadu saslimšanas, kā infarkti, insulti, ja, kuriem ir tā tendence bojāties tiem asinsvadiem. Un, protams, katram cilvēkam būtu labi zināt savu holesterīna līmeni, lai arī izvērtēt omega-3 nozīmēšanas nepieciešamību. Agetis Supplements jūs vēlas iepazīstināt ar savu jaunāko produktu – Omega Pure Max. Šī ir augstas koncentrācijas zivju eļļa, kas nodrošinās organismu ar tik nepieciešamajām omega-3 polinepiesātinātajām taukskābēm. Omega Pure Max zivju eļļa ir iegūta no atklātā jūrā nozvejotām zivīm un nodrošina organismu ar kvalitatīvām omega-3 taukskābēm, kas palīdz samazināt holesterīnu un triglicerīdu līmeni asinīs, uzlabo sirds un asinsvadu sistēmas darbību, normalizē smadzeņu darbību un redzes funkciju, kā arī mazina organismā iekaisumu. Omega Pure Max viena kapsula sastāda kopējo zivju eļļu 1250 mg, no kurām vērtīgās omega-3 taukskābes ir 840 mg. Šī produkta lietošana ir pavisam vienkārši tikai viena kapsula dienā. Savukārt, iepakojumā ir atrodams 60 kapsulas un šis būs pilnvērtīgs divu mēnešu kurs. Tikai mēs esam atbildīgi par savu dzīves kvalitāti un viens no būtiskākajiem faktoriem tajā ir mūsu veselība, tāpēc sargāsim to!
Ūdens jonizators un kā ar to mājas apstākļos var iegūt veselīgu, sārmainu jonizētu ūdeni un arī sudrabu ūdeni. Un ko par to saka cilvēki, kuri to jau kādu laiku lieto? Es esmu to nomēģinājis un varu teikt, ka tas tiešām ir vērtīgs. Jau 9. Gadu Latvijā mēs piedāvājam ūdens jonizātoru Aquavita Silver Plus. Šis aparāts elektrolīzes ceļa taisa gan sārmainu, gan skābo ūdeni, kuru mēs varam izmantot kā dzeramo ūdeni un gan taisot ēdienus un izmantot skābo ūdeni kā dezinfektantu. Sārmainais ūdens ir nepieciešams mūsu organizmams. Visas šūnas, starpšūnu šķidrumi ir sārmainie. Sārmainie un ar negatīvo lādiņu, kas ir antioksidants. Tāpēc tieši šo ūdeni mēs saņemsim arī mūsu aparātā. Un to varam izmantot arī savai veselībai. Aquavita aparātu mēs varam izmantot ne tikai ūdens dzeršanai, bet arī gatavot ēdienus uz tā. Varam izmantot skābu ūdeni kā dezinfektantu un pretmikrobu līdzekli. Varam izmantot arī sudraba ūdeni kā stipru baktericīdu un pretvīrusa līdzekli. Kāpēc mums ir nepieciešams šis ūdens mūsu veselībai? Šis ūdens ir radniecisks mūsu organizmam. Tam piemīt gan sārmainība, gan negatīvais lādiņš, kas darbojas kā antioksidants mūsu organizmā, ko, protams, nevarēs iedot jums ne pirktais ūdens no pudelēm, ne filtrētais ūdens no filtriem. Tas ūdens ir jau gatavs iedarboties mūsu organizmā un darboties mūsu veselībai. Mūsu ķermenis sastāv no 70% ūdens, tāpēc ir ļoti būtiska šī ūdens kvalitāte, kādu mēs ikdienā uzņemam. Man ļoti patīk eksperimentēt ar dažādiem produktiem, aktivitātēm un šajā gadījumā arī ar ūdeni. Jau mēnesi savā ikdienas rutīnā es esmu iekļāvusi jonizētu ūdens lietošanu. Ir uzlabojies enerģijas līmenis, kas man ir ļoti būtisks, ādas kvalitāte, kā arī ir pazudušas galvas sāpes, kas ik pa laikam mani nomocīja. Un šis jonizētais ūdens mani uzrunāja ar to, ka tas veido sārmainu vidi mūsu organismā. Jo mūsu organisms, diemžēl, mūsdienās mēdz saskāpt. No kaitīgajiem ieradumiem, no stresa, no nepilnvērtīgā un neveselīgā uztura mūsdienās un no daudziem citiem faktoriem. Šī skābā vide mūsu organismā izraisa nogurumu, nespēku un vēlāk attīstās arī dažādas slimības un tajā skaitā arī onkoloģija. Tā kā man ļoti rūp mana veselība un mana nākotne, es izvēlos lietot sārmaino jonizēto ūdeni. Šis jonizētais ūdens noteikti manā ikdienā būs uz palikšanu un es iesaku ikvienam, kam rūp veselība, izmēģināt šo jonizācijas aparātu, jo tas pavisam vienkārši jebkuru dzeramo ūdeni pārvērš jonizētā sārmainā ūdenī, kā arī skābā ūdenī, un tas ir pavisam vienkārši lietojams. Mans vārds ir Viktors. Kādā no televīzijas rādījumiem es pievērsu uzmanību informācijai par jonizēto ūdeni un nolēmu iegādāties sev aparātu, ar kuru palīdzību šo ūdeni var pagatavot. Un tagad es šo ūdeni lietoju savā ikdienas uzturā, un mans veselības stāvoklis ir stipri uzlabojies. Ir palikusi labāka viela apmaiņa, mans organisms ir attīrījies no visa liekā, man ir normalizējies asinsspiediens, man ir vieglums sajūta, un es jūtu, ka man ir daudz vairāk enerģijas nekā bija. Un tāpēc es viennozīmīgi varu teikt, ka šis ūdens tiešām ir ļoti veselīgs un iesaku viņu dzert ne tikai saviem draugiem un paziņām, bet arī visiem. Ūdens ir ļoti viegli pagatavojams, tātad šo trauciņu, kurš satur nedzīvo ūdeni, ieliekam iekšā un tālāk otrā aparātiņa daļā ir sadaļa, kur tiek pagatavots dzīvais ūdens. Mēs uzliekam virsū vāciņu un tagad, kad esam ielējuši ūdeni, mēs viņu pievienojam pie strāvas, ieslēdzam mums vajadzīgo programmu. Tagad, kad ūdens ir nogatavojies, mēs izslēdzam, noņemam vāciņu, izņemam nedzīvo ūdeni, kas mums būs nepieciešams citām vajadzībām, kā piemēram algu laistīšanai. Un krūzē mums paliek ūdens dzeršanai, kur mēs varam droši lietot.
D vitamīns, nedēļas deva, ērti un vienkārši. Jautājiet par to savam ģimenes ārstam. Latvijas iedzīvotāja imunitāte salīdzinoši ir vērtējama kā zema. Ikvienam cilvēkam reizi gadā vajadzētu pārbaudīt D vitamīna līmeni, jo no tā trūkuma mēdz būt daudzas un dažādas veselības problēmas. Piemēram, nespēks, infekcijas slimības, matu izkrišana, muguras sāpes, depresīvas sajūtas. Mēs visi zinām, ka jālieto D vitamīns, bet diemžēl ikdienā aizmirstam par to. Cilvēki bieži vien ignorē šo, un tad D vitamīna līmenis asinīs pāris mēnešu laikā nokrītas līdz kritiski zemam līmenim. Uztura bagātinātāja lietošana nav piemērota D vitamīna deficīta ārstēšanai. Šajos gadījumos jālieto zāles, ko izraksta ārsts. Naivi iedomāties, ka kampaņveidīgi vai vienreiz ievadot D vitamīnu, mēs varēsim izārstēties vai pasargāt sevi no infekcijām. D vitamīna līmenim ir jābūt pietiekošam visu laiku. Tas nozīmē, ka D vitamīnu ir jāuzņem pastāvīgi, regulāri. Vislabāk to darīt ārsta uzraudzībā, lai ārsts nozīmē attiecīgos medikamentus, noteiktu D vitamīna līmeni un redzētu, kā tas mainās un cik liela deva ir nepieciešama. Un varētu teikt, ka daudzi cilvēki šobrīd ļoti aktīvi iesaistās savās veselības problēmās, ko es uzskatu par ļoti pareizu, un arī mudina ģimenes ārstus un mudina speciālistus jautā par D vitamīna līmeni un paši to nosaka. Jau kādu laiku visā Eiropā ir pieejams D vitamīns, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums, ar to pilnvērtīgi nodrošinot organismu. Vienmēr konsultējieties ar ārstu un farmaceitu, kas ieteiks labāko risinājumu tieši jums. D vitamīna līmeņa asinīs un imunitātes ciešā saistība ir pierādīta, kā arī šī brīža publicētie dati pierāda D vitamīna vitālo svarīgumu cīņā pret COVID-19. Gandrīz vai nepareizi to saukt par vitamīnu. Šobrīd ir zināms, ka tas vairāk līdzinās hormonam, jo viņam ir ļoti daudz dažādas bioloģiskās aktivitātes. Un viena no šīm iedarbībām ir iedarbība uz cilvēka imunitāti. Ir parādīts, ka D vitamīns veicina pretinfekciozo imunitāti. Tas nozīmē, ka tas palīdz cīnīties ar elpceļu infekcijām, augšējo elpceļu infekcijām un ieskaitot arī šobrīd ļoti aktuālo COVID infekciju. Svarīgi atcerēties, ka sasniedzot optimālo D vitamīna līmeni asinīs, šis līmenis ir jāuztur, ilgstoši turpinot lietot D vitamīna uzturošo devu. Arī tā ir individuāli. To nosaka ārsts. Vienkāršākais uzturēšanas veids, kur ir jālieto vienu reizi nedēļā, un tas ir dozētas D vitamīna eļļas šķīdums. Vienmēr konsultējieties ar ārstu, farmaceitu. Dārgie izstāst Latvijas skatītāji, rudens ir tas laiks, kurā mēs, kā saka, ievācam ražu tiem darbiņiem, kas ir paveikti pavasarī un vasarā. Un tas ir ne tikai dabā, bet arī var būt mākslā, mūzikā. Un man šajā pavasarī un vasarā nācās strādāt pie jauka albuma, kurš nu tagad ir tapis un ir gatavs. Un tas ir šūpuļdziesmu albums bērniem un ģimenēm ar nosaukumu Guliet mazie, kurā ir kopumā iekšā 10 jaukas, mīļas, nomierinošas, gaišas kompozīcijas. Un kas vēl svarīgi, arī šo 10 dziesmu fonogrammas. Tātad pēc tam uzliekot šo albumu, var arī paši bērni jau iemācoties dziedāt līdzi. Nu tā, tāds ir šis jaunums, kur prezentācija vispār būs 14. oktobrī, bet jau šobrīd oktobra gaitā un pēc tam ar mani personīgi sazinoties var nokļūt pie šī albuma vai arī dažādās tirdzniecības vietās, tas būs pieejams. Bet šajā brīdī es vēlētos tā akustiski nodziedāt jums vienu no šīm jaukajām šūpuļdziesmām. Stāsti man to pasaku, kuru tik labi jau zinu. Man patīk, kā tas skan, tieši tā, kā tu to stāsti. Un tā katru reizi gribu dzirdēt es balsi,
tavu pirms miega un klēpī tevi ir apties. Jo nav labākas vietas uz zemes šīs, un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai ciemos nāk eņģēlis ar vieglu glāstu. Un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai jūtu, ka esi līdzās. Aizvaru acis ciet, un redzu tās vietas, kur dzīvo šie tēli, tavā balsī klausoties. Varu nokļūt tur vēl pirms sapņiem, un tā katru reizi gribu dzirdēt es balsi tavu pirms miega un klēpī tevi ir apties. Jo nav labākas vietas uz zemes šīs, un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai ciemos nāk eņģēlis ar vieglu glāstu. Un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai jūtu, ka esi līdzās. Un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai ciemos nāk eņģēlis ar vieglu glāstu. Un neaizver durvis, atstāj gaismiņu mazu, lai jūtu, ka esi līdzās. Lai jūtu, ka esi līdzās. Lai jūtu, ka esi līdzās. Dargie skatītāji, tiksimies jau atkal pēc nedēļas, un mums būs jauni, iedvesmojoši stāsti un padomi, kā padarīt dzīvi ērtāku, veselīgāku un piepildītāku. Noteikti sekojiet līdz arī mūsu Facebook lapai un piedalieties mūsu organizētajos konkursos. Izstāsti savu stāstu Latvijai!